Re, viss ēters ir te! Knāba šefa Jaroslava Strečēnuka izkrišana jau pirmajā konkursa kārtā uz biroja vadīšanu bija pārsteigums, kas radīja vairāk spekulācijas par šāda lēmuma iemesliem. Pats Strečēnuks visu nedēļu par to klusēja, taču tagad vienīgajā pēc konkursa sniegtajā intervijā de facto atklāja savu versiju. Viņa prāt pie vainas esot Satversmes aizsardzības biroja sniegtā informācija par viņa prāt nepamatotiem riskiem valsts noslēpuma pielaides saņemšanai. Plašāk Ivo Leitāna sižetā. Par konkursu uz knap vadītāju amatu joprojām ir ļoti daudz nezināmo. Vienīgā skaidrība pagaidām ir par to, ka pēc 17. novembra Jaroslavs Strečēnuks šajā amatā nebūs. Taču vai viņš piedalīsies nākamajā konkursā, kad tāds tiks rīkots, vai arī tiks padziļināti vērtēta pagājušā konkursa norise, tas vēl nav saprotams. Knap priekšnieka amata konkursa komisijas lēmums uz otro kārtu nevirzīt nevienu no 10 kandidātiem, tostarp arī tagadējo priekšnieku Jaroslavu Strečēnuku, bija negaidīts. Daudzi šo posmu uzskatīja par formalitāti, jo pirmajā kārtā komisija vērtēja tikai atbilstību obligātajiem kritērijiem pēc iesniegtajiem dokumentiem. Pretendentu izslēgšanu tehnisku kļūdu dēļ komisijā noraida, jo šaubu gadījumā kandidātiem lūgta papildu informācija. Arī Strečēnuks bija saņēmis lūgumu iesniegt papildu dokumentus par divām lietām – par aktuālajām rekomendācijām un par angļu valodas prasmi. Strečēnuks apgalvo, ka to izdarīs, tāpēc viņaprāt izkritīs valsts noslēpumu pielaides prasības dēļ. Visticamāk, tas ir kaut kādā veidā varbūt saistīts ar to, ko piestādīja Satversmes aizsardzības birojs. Ja pieļauju ar to punktu par pielaidi, tātad jūs saprāt. Visticamāk, bet nu man ir jautājums ir tāds, ja pieņemsim ir kāda varbūtība, ka es varētu pazaudēt pielaidi valsts noslēpumu objektam, tad šī situācija analogiski varētu būt situācija, kad CSDD nevar izsniegt vadītāju apliecību, tikai pamatojot uz to, ka cilvēki iegāja veikala un iespējams viņš nopirks arī alkoholu un līdz ar to viņš potenciālais dzērēs. Ja? Šī situācija pielaidi man ir, es strādāju un strādāšu līdz 16. datumam ieskaitu. Strečēnuks apgalvo, ka nekādus papildu jautājumus saistībā ar iespēju nesaņemt pielaidi komisija viņam neuzdeva. Pats knapšēfs savukārt lūdza komisijai informāciju par lēmumu motīviem, taču atbildi līdz piekdienas pēcpusdienai vēl nebija saņēmis. Savi secinājumi jau ir viņa vietniecei korupcijas novēršanas jautājumos Ilzē Jurčai, kura bija vienīgā knap pārstāve, kas šondēļ publiski komentēja konkursu. Manā ieskatā ir bijusi problēma piemērošanā un problēma norma interpretācijā. Man pastāv bažas, es arī, protams, apsveru iespēju, savas bažas darīt zināmas augstākajām valsts amatpersonām, bet man šķiet, ka šo procesu vajadzētu pārbaudīt. Kādā ziņā, kas tieši jums ir bažas? Par ko? Par to, ka nav saprasta procedūra, jo procedūra ir absolūti pirmajai kārtai. Procedūra ir absolūti skaidra. Viņa ir pat vienkārša. Jurča uzsver, ka viņa vadījusi knap priekšnieka amata konkursa kārtības izstrādi. Līdz ar to viņa vislabāk saprot, kā šī augustā pieņemtie ministru kabineta noteikumi būtu jāpiemēro. Neskaidrību gadījumā komisijai vajadzēja lūgt viņas padomu, uzskata knap šefa vietniece. Komisijas vadītājs, valsts kancelējas direktors Mārtiņš Krieviņš Jurčas kritiku noraida. Es būtu ļoti laimīgs, ja Ilze Jurča kā šo te noteikumu galvenais gatavotājs un virzītājs būtu tad konkursa komisija kā vienīgais loceklis, lai viņi izvēlās knap priekšnieku, acīm redzot tādu, kad viņi vēlas to izvēlēties. Un tad viņa varētu arī taisnoties visai Latvijai par šim, par šo noteikumu piemērošanu vai nepiemērošanu citādā veidā. Normām ir jābūt tādām normatīvajos aktos, lai nu, viņas būtu viennozīmīgi skaidrs. Tiem cilvēkiem, kam viņas jāpiemēro. Bet jums bija kaut kādā brīdī neskaidrības, kaut kādas jums likās? Nē, mēs neesam saskārušies ar kaut kādām neskaidrībām saistībā ar normatīvo aktu regulējumu. Regulējumā problēmu gan ir saskatījis knap pāraugs un arī Krieviņa tiešais priekšnieks. Premjers Māris Kučīnskis, kurš ar rezolūciju uzdeva valsts kancelējas direktoram līdz nākamajai piekdienai piedāvāt risinājumu knap vadības darba organizācijai. Arī pašam premjeram jau ir dažas idejas. Piemēram, viņš publiski pauda, ka konkursa vietā atbildību par knap priekšnieka kandidāta virzīšanu varētu uzticēt ģenerālprokuroram. Tas gan būtu pretējo OECD rekomendācijām par atklātību pret korupcijas iestādes vadības izvēlē. Taisīt skaistumu konkursu uz
atbildīgiem amatiem, es nedomāju, ka tas ir pareizi. Bet tad ir jāgroza likums, tad ir tomēr jādomās par likuma grozīšanu. Par to mēs runājām arī ar Krieviņu kungu, un tieši tāpēc ir šīs nedēļas, un es gaidu, nevis kaut kādas tur lēmums ir pieņemts, viņš ir pieņemts. Būs vietas izpildītājs viss, bet es gaidu konceptuālus apsvērumus un diskusijas sakšanu. Iespējams, kaut kas ir jāpamaina. Nu, šis ir signāls. Valsts kancelējas direktors neuzskata, ka knap priekšnieku amata kandidātiem izvirzītās prasības būtu neizpildāmas, jo līdzīgas tiek attiecinātas arī uz citiem vadošiem amatiem valsts pārvaldē. Viņš gan neizslēdz iespēju pretendentu loku tomēr paplašināt. Tas, par ko var diskutēt, ir vai atsevišķos gadījumos, nu, piemēram, šī te trīs gadu vadošā darba pieredze, nu, varbūt, ka tas ir par lielu latiņa, ievērojot to, ka šī te vadošā pieredze, nu, viņa var tikt traktēta, lai ierobežot, piemēram, prokuroru dalību konkursā. Jo viņi neskaitās, kad viņi veic vadošu pieredzi, lai gan mēs visi apzināmies, ka, piemēram, prokurori varētu būt vieni no potenciālajiem kandidātiem uz šo postenu. Krieviņš savu ziņojumu premjeram plāno sagatavot, konsultējoties ar pārējiem komisijas locekļiem. Tie ir ģenerālprokurors, Satversmes aizsardzības biroja direktors un drošības policijas priekšnieks. Iecerētās izmaiņas de facto viņa pagaidām komentēt atteicās. Krieviņš atzīst, ka tāds ir bijis arī viņa lūgums. Tikmēr Streļčenko nekādas iespējamās izmaiņas likumos vismaz pagaidām neietekmē. Viņš ir gatavs drīzumā atstāt knap priekšnieku amatu un vairs nav pārliecināts, ka mēģinās tajā atgriezties. Bet par nākotnes plāniem runā izvairīgi. Dzīvosim, redzēsim, tie ārvastu piedāvājumi bija augustā, ja es nemaldos. Nu, ja būs tāda iniciatīva un būs vēlme izmantot manas zināšanas jau ilgstošā laika posmā, es izskatīšu visus piedāvājumus un iespējas. Ja būs jauns konkurss, tad jūs pieteiksieties? Ziniet, es nezinu. Man nav izskaidrojumi pagaidām tie apstākļi, kādēļ bija pieņemts tas lēmums. Jūs domājat, ka viņi nemainīsies un ka jums nav vērts startēt līdz ar to? Labi, piedodiet, vienkārši tiešām steidzot. Saskaņā ar knaba nolikumu priekšnieku prombūtnes laikā viņa pienākumus pilda vietnieks korupcijas novēršanas jautājumos. Tas nozīmē, ka novembra vidū premjeram par knaba pagaidu vadītāju būs jāieceļ Ilze Jurča. Tas, cik ilgi viņa šai statusā darbosies, būs atkarīgs no tā, cik ātri tiks sarīkots un sekmīgi pabeigts jaunais konkurss. Protams, ja vien politiķi neizlēms, ka no konkursa procedūras galvenā korupcijas apkarotāja meklējumos ir jāatsakās vispār.